Re, viss ēters ir te! Bažas par iespējamiem raķešu uzbrukumiem un provokācijām likušas Ukrainas pilsētai Odesai izsludināt vairāk nekā diennakti ilgu komandantu stundu, kas sāksies jau šovakar. Odesa ir viens no Krievijas iekārojamākajiem mērķiem, un lai gan līdz šim tā tikai apšaudīta no attāluma, pilsētā turpina gatavoties aizstāvībai. Un pat labi Odesa atrodas arī mūsu filmēšanas grupīne Strazdiņu un Ingus Graudiņš, ar kuriem esam sazinājušies tiešēdē. Sveiki, Ina! Kāda pašlaik ir atmosfēra pilsētā? Kur jūs šobrīd atrodaties? Sveika, Anda, sveiki, skatītāji. Jā, mēs šobrīd esam Odesas centrā, jau sāk satumst, kā jūs redzat. Un, jā, nu dien pilsēta gatavojas tādām ļoti garām komandantu stundu laikam. Vesela nakts, vesela diena un vēl viena nakts priekšā, kad cilvēkiem būs liekas iziet uz ielas. Un tas ir saistīts lielākoties ar divām lietām. Jā, ir šīs ziņas, ka varētu būt iespējamie Krievijas raķešu uzbrukumi Odesai. Un otra lieta, rīt ir tāds zīmīgs datums šeit Odesā, proti 1944. Gadā 10. aprīlī Odesu atbrīvoja no nacistiem. Un Odesa pašvaldība uztrauc, ka tas varētu būt tāds laiks, kad šeit pilsētā varētu notikt kādas provokācijas. Un tāpēc ir izdots šis dekrēts, cilvēkiem būt mājās, nebūt uz ielas, lai tiešām izsargāt no kādām iespējamām provokācijām. Bet mēs šodien visu dienu bijām Odesā, tikāmies ar cilvēkiem, runājām, kā šī ļoti skaistā vēsturiskā kultūras pilsēta Melnās jūras krastā jūtas. Kara apstākļos, kādēļ tā ir Krievijas iekārota un kā Odesa tiešām gatavojas iespējamam uzbrukumam. Un paskatīsimies, kāda bija šī diena Odesai pirms garajām komandantu stundas naktīm un dienām. Paskatīsimies. Odesa. Pavasarīgi spirkta un saulēna it kā nekas nebūtu mainījies. Un tomēr. Plašās ielas un avēnijas krietni klusākas nekā pirms kara. Mazāk cilvēku automašīnu. Daudz viet plakāti atgādinot par Ukrainas aizstāvjiem, mudinot domāt par savu zemi. Tuvāk vēsturiskajam centram un strateģiskajām iestādēm izvietoti tā sauktie pretanku dzelzs seži un blokposteņi, ko sargā Ukraiņu karavīri. Ukrainā tagad visas dienas ir ceturtdienas. Nav brīvdienu. Tā atsaucoties uz 24. Februāri, kad sākās karš, mums saka Serhijs Orlovs. Viņš Odesā pārstāv Ukrainas ārlietu ministriju. Odesa atrodas strateģiski nozīmīgā vietā. Reģionā ir 7 ostas, un Krievijai ir ļoti svarīgi nogriezt Ukrainu no Melnās jūras un iegūt šo vitālo infrastruktūru. Jo Melnajā jūrā Krievijai ir tikai 2 ostas, kas nav tik izdevīgā situācijā. Arī Krievijai ir svarīgi iegūt koridoru uz Piedņestru un Moldovu. Denis ir viens no tiem odesiešiem, kurš jau tagad citiem var pastāstīt, kādas ir Krievijas sāktā kara šausmas. Pie viņa ciemos esam pēcpusdienā, kad Denis ir atgriezies no pārsiešanas procedūrām slimnīcā. Viņš cieta artilērijas apšaudē pie Hersonas. Bija bojā gājušie, bet Denisam vissmagāk ievainojumi. Šis viss plecu rajons bija ar šķembām. Ja nebūtu bijusi bruņu veste, tad būtu savainots viss ķermenis. Ķivarē bija caurusis te divās vietās. Trāpīja pie acs un liela plaisa bija pārī visai ķivarē. Vismaz galva palika veselam. Pirms kara Denis strādāja noliktavā un apkāpoja mājas kā elektriķis un santehniķis. Viņš armijā pieteicās pats. Ļoti daudz draugi turpina dienēt. Diemžēl kādi ir gājuši arī bojā. Teikšu tā, no visiem maniem draugiem vai nu kāds ir bruņotajos spēkos, teritoriālajā aizsardzībā vai brīvprātīgajos. Nav tādu, kas tā vienkārši klaiņot pa ielām. Kad izveseļosies, Denis ir gatavs atgriezties karā atkal. Ne tikai Ukraina, bet visa Eiropas civilizācija uzvarēs. Par to nav šaubu, viņš ir pārliecināts. Un tā domā arī Sergejs Bračuks, kurš pats ir bijis žurnālists, bet tagad palīdz ar presi Odesas kara apgabalam. Viss kontrolējam. Ir liela iespēja raķešu uzbrukumiem, bet Odesas komandā ir visi resursi, lai tos atvairītu. Tikmēr vēl pirms nakts, kad visticamāk atkal skanēs trauksmes sirēnas, odesieši mēģina izbaudīt to, kas šo pilsētu padara tik īpašu – Melnās jūras piekrastes spirktumu. Šodien tāds noskaņojums it kā kara nebūtu, taču tās ir tādas šausmas, un šīs izjūtas nevar aprakstīt. Cilvēki drūmi, debesis pelēks. Ļoti baidos par bērniem, bet tik un tā ceru, ka Odesu neaiztiks.
Šodien Melnā jūra Odesas krastos ir viļņaina un nemierīga, bet rāmākā laikā varējuši redzēt, kā tālumā stāv Krievijas kara kuģi. Te to zina un nezaudē modrību. Ina Strazdiņa, Ingus Graudeņš, Latvijas televīzija, no Odesas, Ukrainā.